Sveiki, mīļie cilvēki! Jā, tas ir Power Plus, un šodien mums būs reakcija uz Pupopus Filipīnu popgrupu SB19. Video sauc SB19. Mary Mums... Es nezinu, kā izrunā nosaukumu. Dziesmas nosaukumu, nezinu, kā izrunāt, tad būs rakstīts Full Movie Dunkin PH. Sorry, vēlreiz sorry, ja nepreiz es izrunāju video nosaukumu, nu tad ko mēs ejam? OK? Tā. You make me feel like a merry munchkin whenever I'm with you. Friends are really wonderful, but special ones are for you. You are so sweet like a merry munchkin. You make my dreams come true. And when we're together, I'm a merry munchkin too. I'll sweep on a mile high, sweet morning, but I die, oh merry munchkin. I'll say out of the sky, I'm die, and say, oh merry munchkin. Merry Christmas, merry Christmas, merry munchkin to you. Tas ir tā kā saldējums, vai? Vai nā? Tas jau izskatās. Tāds foršs videoklips man ļoti iepatikās par Ziemassvētkiem, ja kaut kas, bet, nu, Ziemassvētki vēl nav, bet, nu, labi, nāli. Es ievēroju, ka tagad cilvēki gatavojas, tā kā, uz Ziemassvētkiem, bet, tā kā, mazliet, gatavoties Ziemassvētkos. Un vokāli viņam kā vienmēr perfekto. Voice perfekto. Un jūs man, nu, dažreiz jautājat, kas ir mans bijis no grupas SB19. Nu,
kasi mag zbios, sunt ka visi patīk. Man tā kā pievelk Justins, tā kā Stel, Pablo, Josh, Felip, nu, vai Ken. Jā, nu, es nezinu, kas ir mans bijis. Pagaidām nezinu. Nu, tad ko tas bija pagaidām? Viss, tas bija Power Plus. Visas mīlu. Līdz nākamajai reizītei, un jā, atā!